Darbs pie Līvānu novada pašvaldības budžeta sākās jau decembrī, un tagad svarīgais dokuments ir gandrīz pabeigts. Līvānu novada dome, veidojot šī gada pašvaldības budžetu, ir noteikusi trīs galvenās prioritātes. Tās ir sociālā joma, izglītība un Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļu apguve. Šajā gadā izdevumi plānoti 6 miljonu 800 tūkstošu latu apmērā. Paredzam lielus līdzekļus par 30 tūkstošu Latiem vairāk sociālajai pabalstiem dažādiem. Tāpat papildu līdzekļi paredzēti novada skolām un bērnu dārziem. Uldis Skrēvers stāsta, ka nevienai mācību iestādē šogad nav paredzēta mazāka summa nekā pērn, visām ir finanšu pieaugums. Skolām un bērnu dārziem paredzētie līdzekļi tiks iztērēti mācību materiāliem, jaunām tehnoloģijām un mācību aprīkojumam, kā arī iestāžu remontdarbiem. Savukārt trešā prioritāte noteikta, jo pašlaik vēl turpinās Eiropas Savienības līdzekļu apguve dažādos projektos, tādēļ paredzēti lieli naudas līdzekļi ielu sakārtošanai un citu Eiropas struktūra fondu finansētu projektu realizēšanai. Šogad plānoti vairāki nozīmīgi projekti. Viens no tiem sākās jau pagājušajā gadā – Kohēzijas fonda projekts par ūdens saimniecību. Tāpat paredzēts Krustpils, Jelgavas, Valdemāra un Sofijas ielu projekts, kā arī ēku siltināšana trīs izglītības iestādēm, kuras vēl palikušas nesiltinātas. Tās ir Jaunsilavu, Rožupes un Jērsikas pamatskolas. Domes izpilddirektors skaidro, ka šogad nevienā sfērā nav paredzēts līdzekļu samazinājums. Tas izskaidrojums ar veiksmīgi aizvadīto 2011. Gadu. Mēs arī pagājušo gadu beidzām taupīgi, un es uzskatu, ka labi, mums bija pārpalikums budžetā 440 tūkstoši. Un tā kā ir ko šogad arī padalīt, bet budžets, kā minējumu, būs sabalansēts, nu es ceru, ka februāra sēdē tas tiks arī pieņemts. Līvānu novada domes sēdes tradicionāli notiek katra mēneša pēdējā ceturtdienā, tādēļ visticamāk 23. Februārī tiks pieņemts jaunais pašvaldības budžets. Sandra Paigļkalne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.